Piensaimnieki ziņo, ka strauji augošo izmaksu dēļ Latvijā piena produktus ražot vairs nav izdevīgi. Vidēji lielums uzņēmums, kas dienā saražo 80 līdz 100 tonnas piena, šobrīd mēnesī zaudē līdz pat 300 tūkstošiem eiro. Mūsu uzņēmums strādā ar zaudējumiem. Cik ilgi mēs tā noturēsimies, es nemāku komentēt. Priecājos par katru dienu, kas godam ir nodzīvot. Vēl mēs strādājam. Un ja man uzdod jautājumu, kāda ir mūsu ilgtermiņa plāna, tad ceru tie, ka pagaidām tāda nav. Ražotā siera cenas mēs pacelt varam. Esam to izdarījuši jau vairākas reizes, bet kritiskais brīdis ir tenī, kad patērētāji vairs to nevarēs nopirkt. Līdz ar to tad sāksies šis te efekts, ka mēs nevarēsim norēķināties ar saviem piegādātājiem, nevarēsim cilvēkiem izmaksāt algas un tā tālāk. Šādu te dārgu pienu drīz maz nodrošinātāji nevarēs nopirkt. Mēs paēdīsim paši savu, tie, kas esam uz zemes. Bet tie, kas dzīvo pilsētās, nezinu. Pasaules tirgū sāk pietrūkt industriālā piena produktu – sviesta un sausā vājpiena. Tāpēc biržas noteiktā iepirkuma cena par litru piena šobrīd esot augstāka nekā jebkad. Tas vismaz zemniekiem nerada zaudējumus, taču peļņa arī netiekot gūta. Stundas laikā mēs samaksām rēķinus un mums nekas pāri nepaliek. Iespēja robežās veidot kaut kādus iekrājumus. Kaut kā neveicas, bet no ar prātus mēs cenšamies saprast, ka mums jāveido iekrājumu, lai mēs nenonāktu uz bankrotas sliekšņa. Jo pērnā gada decembrī uzņēmēji informēja valdību, ka situācija nozarē veidojas dramatiska, taču vairāk nekā 4 mēnešu laikā no valsts puses nav saņemta atbilde. Su nozars izdzīvošana ir krīga no mūsu valdības rīcības. Skumji ir tas, kad cilvēki, kuri varētu lemt par radikāliem atbalsta soļiem instrumentiem kavējas un negrib saprast, ka mēs šeit netērējam ne savu, ne viņu, ne sabiedrības, ne mediju laiku, tāpēc, ka mums nu, varbūt nav citu, ko darīt. Tas ir patiešām šoreiz nopietni. Notiek sarunas ar Finanšu ministriju par šo te iespējamiem atbalsta apjomiem un atbalsta kritērijiem. Vai samazinās PVN? Šobrīd koalīcijā viedokļi dalās. Tajā brīdī, kad koalīcija būs vienojusies par samazinātā PVN ieviešanu, tajā pašā brīdī zemkopības ministrija ir gatava jau nākt, nu, sniegt visus nepieciešamos dokumentus. Vēl viens neatrisināts jautājums ir veikalos uzliktais uzcenojums, kas var rezultēties ar nesamērīgi augstām cenām. Es saprotu, ja uzliek 20%, es aizēju uz veikalu, redzu, ka mūsu produktiem uzlikti pat 60-70%, tas nav korekti. Ja valsts atbalstu nesniegs, tad piena produktu cenas nāksies palielināt par aptuveni 45%, lai tādējādi sektu ražošanas izmaksas. Tas savukārt varētu nozīmēt veikalu plauktu atvēlēšanu lētākiem Polijas un Lietuvas izcelsmes produktiem. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RedTV.